Labdien, mans vārds ir Māris Zanders. Šī ir saruna, kas notiek Letas projekta Es un Es ietvaros sadarbībā ar portālu TVNet. Un tas, par ko mēs gribam parunāt, ir tas, kā veidojās, man izskatās diezgan saldabīgi, veidojās attiecības ar Latvijas lielākajiem ārpolitiskajiem partneriem, Amerikas Savienotām valstīm un Eiropas Savienību un Eiropu vispār. Un tad mums ir sarunas biedri, ir Eiropas parlamenta deputāts Roberts Zīle, labdien, un sociālantropologs, vispār gudrinieks Roberts Ķīls. Labdien. Būs labi. Nē, tāpēc, ka zikā, man liekas, ka tur jau brīžiem ir jāpieslēdzās ar antropologiem, psihologiem un psihiatriem visā šajā stāstā. Mēs varētu iesākt ar to, ka tas, kas ir faktiski šonedēļ, tāda, cik mēs ziņā varam ticēt, es atvainojos, uzbēdinās, bet labi. Līdz šim bija tas, ka bija skaidrs, ka jaunā Trumpa, tas, kurš prezidents ASV, administrācija ir nedaudz, varbūt tā skeptiski, maigi sakot, noskaņot pret NATO, bet izskatās, ka tā sacīta kritikas ugunīs ir nonākusi ar Eiropas Savienību kā tāda, proti viens džentlmenis, kurš pretendē uz augstu diplomātisku posteni, bija šonadēļ sarunāja visādas ģeķības, diezgan tādas nežēlīgas lietas par Eiropas Savienību, kā arī tādu novecojušu tādu pasākumu, un kā sakot, ka Amerikas Savienotā valstī varbūt labāk ir veidot divpusējas attiecības ar Eiropas Savienības valstīm. Un tā. Bet kas šitas tāds tagad? Viņa vēl to NATO nepietiek, vēl kā sacīt arī nabaga Brisele. Jā, bija ļoti zīmīga karikatūra viena numura iepriekš ekonomistā par to, ka Trumps kā republikāņu ziloņu tērpā sagrāvas mazliet veikalu. Un so far so good. Tas pirmās nedēļas ir pavadīts labi, viņa prāti, ja visiem kārtībā. Bet Eiropas parlamentā un vispār Eiropas institūcijās ir tāds nemies, teiksim, vakardien piedalījos Eiropas parlamentā. Tas nofiksēsim 9. februārā. Jā, 9. februārā frakcija vadītāja Fēdē ar prezidentu, tur bija tātad dienas kārtība plānošana uz nākošiem pusotru mēnešiem, apmēram plenāra sēdēs, parādījās visādi joki, kā aicināsim Obamu uz Eiropas parlamentu runāt, kas vispār nebija gadījums, te pašā laikā neviens nerunā par to, ka varētu aicināt Trumpu, kas varbūt ir strīdīgi, bet katrā ziņā jūs aicināt bijušo prezidentu uz Eiropas parlamentu, kur runā parasti valsts vadītāji vai valdību vadītāji, arī no trešām valstīm, ne tikai no Eiropas Savienības. Tad tas ir tādi dīvaini. Pirms divām nedēļām plenāra sēdē bija arī par šo potenciālo vēstnieku demaršu, kas tika izdarīts kā spiediens uz Mogherini un Junkeri kā Eiropas komisija, kura faktiski strādā ar šiem vēstnieku jautājumiem, ka viņiem to nedrīkst pieļaut. Apmēram tādā garā tur, un tad tās situācijas rases, protams, tur var redzēt atšķirības starp dažādiem politiskām spēkiem, un skaidrs, ka ir arī tādi, kas atbalsta Trumpu, bet kad tās, tas ir izteikti mazākumā. Ko es varu teikt? Es domāju, ka jāsaglabā ir vēsts saprāts, jo skaidrs, ka viņš ir ASV prezidents. Ja būs impeachments, tad mēs to varbūt sagaidīsim ātrākā pirms 4 gadu laikā, bet katrā ziņā mums jārēķinās, ka visdrīzākais Trumps 4 gadus būs ASV prezidents un patīk vai ne. Eiropas Savienība, tā skaitā mazām Eiropas Savienības dalībvalstīm, kas atrodas bīstamā pierobežā ar Krieviju, ir jāatrod labākais risinājums šajā situācijā. Tu tas bet es tikai gribu vēl vienu jautājumu uzdot šajā kontekstā. Bet kā lai pasaka, tā pat no Amerikas Savienoto valstu viedokļa, interešu viedokļa. Es tiksim saprast, ka Trumps un viņa cilvēki runā visādas nesmūgas lietas par NATO, tāpēc, ka tas ir kaut kā, es viņus pat varu saprast. Viņi saka, mēs te maksājam, ja, un jūs te džeki neko nemaksājat, ja, un savācieties un kaut ko maksājat. Bet kādi amerikāņiem ir jēga, kā lai saka, to fronti vēl paplašināt un vēl tagad sāk plēšties ar Eiropas Savienības, nesaprot īsti. Nē, ja mans viedoklis, es domāju, ka tur daudz kas nav saprotams, tā stratēģija, ko veido Trumpa birojas vai administrācija, tie, kas ir tie politiski ienākušies, vai ienākušie padomdevēji, un es domāju, ka tur nav, cik var noprast, tas koncepts ir ļoti tāds dīvains, ka varēs vienoties ar Krieviju, varēs kaut kā sācināt attiecības ar Ķīnu, un tad Krievija pamatā uz Sīrijas un Ukrainas bāzes, iespējams arī uz Eiropas bāzes, un katrā ziņā vajadzētu būt tā, ka Eiropā mēs tur strādāsim ar atsevišķām valstīm, kas, manuprāt, ir absolūti muļķīgi arī no ASV interešu viedokļa. Un pašlaik es domāju, ka tur ir daudz neskaidrību, kā tas stabilizēsies. Un arī atklātais konflikts starp vairākiem republikāņu redzamiem senatoriem, kā John McCain un vairākiem citiem. Un faktiski tas parāda, ka partija, kur ir uzvarējusi tā ASV politikā un ļoti stiprā situācijā,
faktiski ir vien vairāk rodas tas pretrunas arī šo ārpolitikas jautājumus, kas vissvarīgākais ir mums. Jau viena lieta, ko Trumps dar iekšpolitikā, un es domāju, ka tur daudz kas jālabo. Par to nav runa, bet visa šī koncentrēšanās un šī trokšņa radīšana ap daudzām jautājumiem faktiski nu, padara, manuprāt, ASV nevis stiprāk, bet vājāk globālā līmenī. Un mums tas arī nav laba ziņa, jo patīk vai nepatīk. Daži varbūt tic Eiropas bruņotā spēku. Ne? Tas esam Eiropas armija, es tam neticu, jo skaitas, ka es pavēroju militāro spēku, kāds ir ASV un kādām citām NATO valstīm, kas ir Eiropas Savienības dalība valsts. Tas nav salīdzināms. Robert, man bija viens, es varētu saku, ja mēs ticam tam, kā atreferēja šī džentelmiņa, kur uzvārdas aizmirs, respektīvi šī potenciālā vēstnieka tekstu, tad tur bija tāds, nu viņa puses izskanēja tāds apgalvojums, ka Eiropas Savienība ir ļoti antiamerikāniska. Un tas man tā mazliet samalsināja, jo, protams, ir tāds jēdziens kā antiamerikānisms, kas ir sevišķi tad, kad vēl Eiropā bija spēcīgas kreiso kustības, kreiso intelektuāļu kustības vai, kā teikt, mans draugs iesaulnieks, eiromarksisms, tad, protams, varēja runāt par antiamerikānismu. Kur tu redzi, kā tagad saka, mūsdienu diskursā Eiropas antiamerikānisms? Mums ir viens antiamerikānisms paudējis, tas ir Aivars Lembergs. Jā. Drīkst atbildēt uz citu jautājumu. Labi. Bet tas iespējams kaut kā netieši atbildes to jautājumu. Labi. Man tās līdzības vienmēr interesē. Iespējams līdzības pat pārspīlējot tos, nu, teiksim, nu, pamatotību. Un nenoliedzam izolacionismus. Amerikāņu attieksmi pret Eiropu kā kaut kā tādu vietu, kurā viņam nevajadzētu līst, kuras problēmas viņi vienkārši iestiek purvā un parasti atstāja simtiem un tūkstošiem savu pilsoņu dzīvības, risinot Eiropas jautājumus. Tas ir tāda diezgan stabila nu, tēma 20. Gadsimtā jau nu noteikti. Tajā laikā, kad bumboja Londonu 40. Gadā un Lielbritānija visu laiku, arī tajā laikā būtībā Britu impērija, tomēr pozicionējas kā tāds, zināms, sabiedrotais vairāk nekā citie, jebkurā Eiropas valsts vai kā. Izolacionismas bija pietiekami nopietna un nozīmīga pozīcija un daudz ziņā Roosevelt nu, neļāva izteikties, brīvi izteikties vai izteikties par kaut ko, bremzē noteikti politiskus soļus un tā tālāk. Un tur pat pretēji, līdzīgi arī kā tagad ar Ķīnu, specifiskās attiecības ar Japānu, bija daudz nozīmīgākas amerikāņu valstīm asākas un par tām vairāk ņēmās ja, ap un gar nekā attiecības ar Eiropu. Un tas, nu, situācijā, kurā notika karš, ja tas nav tā, kurā pašlaik tā. Bet šis jautājums par to, ka amerikāņiem iesaist Eiropā maksā vienmēr nu, tā, nu, pārāk dārgi, un eiropieši ir maits tik viltīgi, ka viņi vienmēr spēja ievilkt tos amerikāņus tos savos. Es domāju, ka tā tēma un tad diezgan nav nekāda sveša, mēs par to nedomājam, mēs viņu cenzējam ārā, bet no Amerikas puses raugoties, tā ir diezgan aktuāla un tēma. Es gan īsti neredzu, kur mēs tā viņus esam baigi ievilkuši pēdējos 50 gadus. Es gan īsti neredzu, kur viņi, mēs tā esam viņus ievilkuši. Nu, Dienvidslāvija, piemēram. Nu, Dienvidslāvija, ok. Jā. Nu, labi. Nu, tas diezgan nepatīkami bija un pie tam diezgan lielā mērā sastībā. Jā, bet tu saprati to jādara, jo saprati, ka, pēkšņi, ja tagad būtu kaut kāds šāldi un kāds laiks. Pret Irākas situācija, kas bija specifiska Amerikas vajadzība, patiesībā tikai briti. Neviens jau tur īsti. Nu, labi, Latvija un tā un tam līdzība, bet tā jau pārspārā tikai briši. Tā kā tā sajūta drīzāk nav tāda, ka viņi raksturo kādu pozitīvu vai kaut kādu tādu artikulētu attieksmi pret amerikānismu, bet iespējams, ka tas ir vienkārši izgriezts izolacionisms vai aiziešanu no Eiropas jautājumu risināšanas vai atstāšanu Eiropu pašiem. Nē, es tikai mēģināju saprast, kur ir šobrīd Eiropā tas antiamerikāniskais izteiktais noskaņojums. Nu, tādā nozīmē, es mēģināju, kas tā kā mums tiek pārmests. Es domāju, ka tas ir Trumps un uzskats par to, ka Trumps
nu, ir noštopējis liberālismu pasaules uzskatu. Var redzīs alternatīvu pasaules uzskatu liberālismam, kas tiek uzskatīts kā Eiropas galvenais pasaules uzskats. Tā to var mierīgi pateikt, ka tā ir tad līdzvērtīga alternatīva pasaules uzskatis, kas saucam, jā, liberāļi var kritizēt, kā viņi grib, bet tā, nu, un līdz ar to iznāk tā, ka viņi vienkārši ir citā uzskatu trajektorijā vai atskaita sistēmā. Bet, jā, nu šeit es domāju, ka no tā politiskā aspekta ir Eiropā, ko es redzu savu Eiropas parlamentu pamatā, protams. Tur var redzēt, ka tur bija objektīvi ir cilvēki gan kreisajā flangā un liberālajā flangā, kas ir vienkārši pret republikāņiem kā tādiem, īpaši tādu kā Trumpu vēl jau vairāk. Tā. Kas attiecas uz konservatīvo spārnu, tur ir dažādi. Tur ir, teiksim, izteikti piekritēji Trumpam no Nacionālās frontes, tad Le Pen's partijas, tas ir acīm redzam vēl vairākām. UKIP, protams, ar Farage priekšgalā, kas bija Brexit, redzamākā seja, varētu teikt tā. Un tātad tur ir viennozīmīgi skaidrs, ka tie atbalstītāji pārējā konservatīvajā politiķa, teiksim, tajā ģimenē Eiropā, tur ir piezin piesardzīgi. Daudz ir apjukuši, jo skaidrs, ka, teiksim, man arī ir republikāņi vienmēr bijuši sadarbības partneri, bet tāda kā mans pieminētais Johns McCain, kurš ir, teiksim, arī vairāk kārt satikts, un viņa pozīcija gan priekšvēlēšana kampaņā Obamas pirmās termiņa vēlēšanās, kad viņš bija republikāņu kandidāts par Krievijas jautājumiem, bija bezdiem mazākām rozā brillēm un ļoti atklāta vairākās arī tādās tikšanās reizēs, un tas būtu tas, kas būtu Latvijas un vispār Eiropas interesēs, teiksim, ja tāda cilvēka kļūtu par Amerikas prezidentu, viņš nekļūtu. Bet tas, ka tajāt konservatīvai politiskai, teiksim, elite Eiropā ir parādījies sabiedrotais Amerikā Trumps, kas ļoti daudz vadarījis apmulsuši ar šiem tie lietām, jo skaidrs, ka Eiropā konservatīvā politika bieži vien ir samērā liberāla vairākos aspektais politiskos, un līdz ar to Trumpam Eiropā nav pašlaik tāda liela jūtama atbalsta, tas ir acīm redzami. Kas notiks tālāk? Es varu izteikt tādu paredzējumu no tāda ģeopolitiskā viedokļa. Mēs atceramies, ka līdz 90. gadam par mieru vai karu Eiropā nelēma Berlīnē, Parīzē vai kaut kur citur, lēma Vašingtonu un Maskavu. Tātad tas, ko Trumps dara šajā ģeopolitiskā izpratnē, man liekas, ka viņš vēlās atgriezties pie līdzīgām metodēm ar dažām galvaspilsētām, iespējams, arī neskatoties uz Azovu retoriku ar Ķīnu, un tamlīdzīgi, ka arī Beijing tur tiks ieskaitīta. Jautājums, vai tas padara Ameriku spēcīgu? Es domāju, ka nē. Un tas ir tas paradoksālākais, ka tur pašlaik netiek skaidrā, ka noārdīt institūcijas, kuras bieži vien ir tādas birokrātiskas iesūnojušas, bet tās, kuras uztur kārtībā. NATO, ANO ar visām savām nepilnībām un visas citas institūcijas, tiesas starptautiskās un tamlīdzīgi. Tas, ja tas viss tiek noārdīts, kā to Putins vēlās, tad Amerika nekļūst stiprāk. Savzāt, Eiropa arī nekļūst stiprāk, jo Eiropa kļūst ar vienu tādu apmulsu uzsēku. Un šogad jāatcerās, kad ir divu lielāko un vēl arī Nīderlandes vēlēšanas, līdz ar to tas iekšpolitiskais tā tiksim, skata aizmiglojums politiķu vidu šajās lielajās Eiropas valstīs ir vienkārši, nu, viņš nav lietojams nekādai normālai politiķi. Nē, es domāju par to, ko nozīmē stiprāk. Es domāju, ka... Tas, ko viņš teica. Padarīsim atkal. Jā, nu labi, atkal, tas ir tāds retorisks izteikums, tāpat kā mums vajag maiņi, ja, un to var teikt jebkura politiskā grupa, kas nāk uz vēlēšanām, ja, rīzvai, nu, kaut kādu maiņu, ja skatās, ka kaut ko grib, ja. Tas, kas tas varenums nozīmē, tomēr var. Vara tā ir valdīšana, un tas ir globālais jautājums. Manuprāt, Amerika ar visa tām institūcijām, kas ir izveidojušās pie viņa bija vienīgā un nebija nekāda multiporālā pasaule, faktiski līdz pavisam nesenai tagadnē, tagad var teikt pat tā. Viņa bija neapšaubām līderis. Tagad, ja tā politika īstenojas tā, kā es manā skatījumā raksturoju, kā ASV ģeopolitika var attīstīties, manuprāt, tas aizvedīs uz to, ka Amerika kļūst globāli vājāk. Nu jā, bet man tagad jāsaka Robert. Tas bija speciāls, tas aicināja viesus, lai būtu jautri. Grūtāk, jā. Labi, ka bet... tu mums nenovarēji. To var pagūt. Lai kā arī būtu, tagad skatīt, jo tu skaidrs, kā duši profesionāli interešu vadītas arī kaut ko ar politisko filozofiju nodarbojas un tādām lietām. Šis Trumpas stils, par ko mēs runājam, protams, kā tas atstarojās uz mums un tā, bet iespējams, tas ir kaut kāds tāds jauns, nu ne jauns, bet varbūt ir nav jauns stils, ka pārnest uz politiku, to skaitā uz ārpolitiku, kaut kādas biznesa metodikas, respektīvi, nu, sarunājam, sadīlojam, noblefojam. Es domāju, ka tas noteikti tā ir. Es pat ar zināmu tādu, nācu šeit domāju, vai vispār viņi devēt par republikānu. Nu, tādā ziņā.
lai tam būtu darīšana, nu, par, nu kā. Leiboristi jau savukārt savulaik arī nebija Lielbritānijā par, kā partija, ja? Tādas nebija vienkārši. Jā. Bija mums bet bija mūsu savu laiku, mums 100 gadu bijuši pie kaut kur, ja? Tas būs arī virsraksts. Robert Zīle, Boris. Tas kā tikai pats, ka ir daudz. Jā, jā. Bet tā vai savādāk, nu kā, nu, partijas var mēģināt kaut kādā veidā. Jā, labi, labi, bez to pārtraucam. Un es domāju, ka ten ir kaut kāds transformatīvais, un es pat neredzu tādu pat iekšēju pretrunu tajā, ka partija ir tik daudz it kā varas nomināli, kā pašlaik republikāņu partija, un no tās veļās ārā tā kā svešais, ja, kurš ir daudzā nozīmē atšķirīgs no tā, kā ir pierasts domāt par republikāņiem. Un kaut kas visā tajā situācijā man saka, ka virkne no pierastajām formātiem, kā mēs skatāmies uz lietām, nāksies pārskatīt tai skaitā lietas par to, ko nozīmē vara, cik daudz amerikāņi to grib, vai tas, ka Briti šitā soļu ārā nav viens no faktoriem tajā, kā amerikāņi uzvedās attiecībā pret Eiropu. Un ka Krievija kaut kādā ziņā patiešām pēc ilgāka laika nu, sāk nu, dabūt vismaz tos mērķus, ko Krievijas. Pat, lai patīk vai nepatīk, bet var nākties nu, rīt tāds nepatīkams, nepatīkams zāles un, un sāk skatīties uz citu pusi, tas, ko saka Luka, ja tas Lukas domāja bez NATO pasauli, skatīties uz kaut kādām reģionālām aliansēm, ja, tur aizmirstiet par to, ka tas Eiropas projekts pat, nu, teiksim, lido un īstenībā varbūt tur baigi kaut kas jāremontē un tā tālāk, iespējams, ka tās viss nav muļķības, ka tas tā arī zan ir. Un Trumps ir labs katalizators, lai par to, teiksim, kaut kādā veidā domātu. Trumpa mazliet es novirzījos no tā dielošanas jautājuma. Es atgriezījos pie viņa, bet tas, ko Roberts man atgādināja par Trumpa nonākšanu kā republikāņu kandidāti. Es atceros 2013. Gadā, pat cik mēs esam viena tā politiskā ģimene no Eiropas. Mēs bijām amerikāņu republikāņu tajā saucamajā SIPAKā, kas ir tāda kā vidustermiņa konferences liela. Un Trumps tur runāja, un runāja ar vislielākiem aplausiem. Viņš atstāja tādu ļoti tādu dīvainu iespaidu uz mani. Es atceros, es vēl pēc tam vēl kaut kur uzrakstīju sociālo stīklo šo iespaidu, un vairāk Latvijas ārpolitikas eksperti man teica, neuztraucies, Trumps nekad nevar nokļūt republikāņu vadību, bet tas vispār nevar notikt. Bet viņa aplausi bija nu, vienkārši nevadām. Tur bija tiksim, tāds citāts, ka Irākā mēs esam ieguldījuši tad karā kādu 1,3 triljoni, ja es nemaldos. Kur mūsu nafta? Aplausi, bija republikāna kongresā bija milzīga aplausi. Mēs investējam, ko jādēvē. Un tas viss atstāja tādu jocīgu iespaidu, un es īspaši nebrīnos, ka tas beidzās tā, kā tas beidzās. Par šo te dīlošanas meistarību. Manā skatījumā, te globālajā līmenī, neapšaubāms līderis dīlošanā ir Putins. Viņš ir tik ilgi pieredzējis, un es domāju, un tas viss viņa aparāts, kas strādā apkārt, es domāju, ir tik veiksmīgs no pavisam maziem jautājumiem līdz lieliem jautājumiem. Un es nedomāju, ka Trumps, ja viņš domā, ka viņš ir visu savu brigādu, kas pieredzējis biznesā un tādā, bieži vien tādā politiski rakstura biznesā, varētu teikt, vairākās valstīs, ka viņš ar to arī būs līdzvērtīgs pretinieks. Es domāju, ka viņi nenovērtē vienkārši šajā gadījumā visu rūdītāko spēlētāju. Un Ķīna arī, es domāju, ir ar savām labām zināšanām par šo jautājumu, un es domāju, ka viņi ļoti ievēro savas intereses. Mēs jums dzelstam Afrikā un jūs mums, vai ne? Es domāju, ka viņš ir kāds, nu, nezinu, galīgi nav pirmā trīnieka dīlotājs. Jā, jā, tas ir ļoti labs jautājums, jo īstenībā pieminēja to Ķīnu, tas tieši tā, tas ir, jo Ķīna māk dīlot tā, kas tagad paliek. Jā, bet, ja tas neatstāv labu ietekmi uz Eiropas Savienību, kas ir tas galvenais temats, vai ne? Mēs patiesībā no tā iegusta, nu, esam vislielākie zaudētāji. Bet klāt, bet runājot par Eiropu, nu, vai Eiropas Savienību, ir virkne politiķi turklāt, nu, jau arī, kā lai saka, vai politisko spēku, vai politisko grupu, kas Eiropā ir vai nu pie varas, vai teiksim, tā ar izredzējumu nokļūt pie varas, kas ir vienmēr bijuši ļoti euroskeptiski. Bet es šajā gadījumā es nedomāju euroskeptismu kaut kādā klasiskā izpausmē, bet, nu, teiksim, alā Orbāns un tādi, nu, un pārējie džentlmeņi. Nu, līdzvērt. Jā, un tā, nu, fiskā un tā. Un tagad es jautājums, kā, nu, viņiem no šitās Trumpa jaunās retorikas tā kā vajadzētu lekt gaisā un viņiem teikt, yes, bet, nu, viņi nesaka yes, viņi saka, es nezinu, kā ir ungāriski, jā, bet viņi saka,
Mums bija taisnība, ja, lūk, un arī tur saka, nu, ka tā, mums vienmēr ir bijusi taisnība, un tagad pat Amerikas jaunais prezidents tā saka, ir tāds kaut kāds sajūta, ka viņi ir tā kā, nu, baigi vinnētāji no tā. Ļoti dažādi, jo arī šī paša Višegrādas valsts piemēra rāda, viņiem ir šis tas kopīgs, varbūt, attiecībā pret migrācijas politiku, kas tiek pāršalds Eiropā ar šo te nekontrolēto migrantu plūsmu, kas nāca 15. Gadā ir īpaši, bet arī nu, pagājušajā gadā. Tur ir tā pozīcija vienot, bet pārējais jūs paskatāties tiem, kuriem piedēvē zināms autoritārisms pazīmes, pamatot vai nepamatot, tas ir cits jautājums. Polija, Ungārija, Slovākija daļai arī varētu teikt, un Čehija, nu Čehija varbūt atsevišķi tās ir zemes, varbūt tās persa. Bet kādā ziņā viņiem ir ļoti dažādi, skaidrs, ka tur ir šīs lielas uzvaras politiskās un līdz ar to nostiprina varu šajās valstīs, bet tur tās saites, piemēram, Kačinska nostāja un viņa valdības Polijā pret Krieviju ir ekstrēmi pretē nekā Orbán nostāja Ungārijā. Tā pašā laikā tur ir daudz sakal kopības attiecībā uz to, ka mēs savā valstī darīsim tādas metodas, kas varbūt tās arī Amerikā, ko pašlaik veids Trumps, un teiksim, metodžu ziņā. Tas varbūt ir tas, bet tur nav tāda jūsu spēle, ir dažādi izteikumi, vairāk pozitīvi, daži vairāk piesardzīgi, bet, nu... Ja tas ir jautājums par Eiropas, mēs neesam atraduši to apzīmēm pareizi. Jaunie labējie nav īsti labs apzīmējums, es domāju, ka mēs vēl divus gadus mocīsimies. Man ir iebijās vārds populismas. Kāds jau kaut ko jau piedāvās, ja populismas nebūs, bet kaut ko jau piedāvās. Bet tas ir tas stāsts par Eiropas šo grupu attiecībām ar šo Amerikas stāstu, ko mēs redzam pilnā plaukumā šobrīd, no tavā skatījumā. Bet varbūt pat plašāk iespējams, ka tas ir drusku no, globālāk. Ja? Mēs tā kā Indiju pieķersim klāt. Pazu? Indiju pieķersim. Es domāju, ka varbūt Krievija ar sākot no 14. Gada ir jau kaut kas tam, nu, ir jau ar kaut kādām norādēm, kāds viss varētu kustēties. Tradicionālisms. Ja? Kāds viss varētu kustēties, jā. Nu. Un kā tas var kustēties? Nu, tas var kustēties tā, ka tas ir... Pirmkārt, pamatīs štopers gan ideoloģiski, gan praktiskām iniciatīvām, kuras parasti mēdz pieskaitīt vai domāt par liberālām, pat ļoti tādā plašā nozīmē. Mm-hmm. Ja? Nu, teiksim, nu, tādā ziņā, kā Kamerons tādā būtu arī liberāls, ja? Ar to, ka nu, ģimenes formas var būt dažādas un tā tālāk. Ja? Bet konservatīvi briti līdz ar to iznāk liberālajā nometnē. Tā ir viena lieta, ka tas ir tāds nu, pēc Il Dučes un Hitlera iespējams nopietnākais laiks priekšliberālismu. Ja vispār pārbaudījumu laiks. Pārbaudījumu laiks, jā, ko jūs tagad mums piedāvāsiet. Tās ir vienas sekas un te nenoliedzami liberāļi stipri atpaliek, jo otrā puse veido ļoti grūti liberāļiem aptveram pasaules uzskatu, kas patiešām ir pasaules uzskats. Noteikts redzējums, tās nav tēzes, tie ir noteikts kaut kādas nu, sajūta pasaules, ja kāds nepatīk uzskats. Tiksim, intelektuāls tad sajūta, ja, kurā iekšā tur ir gan tāda škrobe, gan dusmas, gan reku tam taisnība. Nu, tur daudz, kas viss kopā ir. Mēs gribam būt paši par sevi, ja, mēs tur negūstam no jūsu visiem projektiem neko daudz un tad tam līdzīgi. Mm-hmm. Es domāju, tā ir viena noteikti nozīmīga konsekvence un Eiropa par to ļoti, ļoti strauji jādomā attiecībā gan uz praktiskām iniciatīvām, gan uz ideoloģiskām lietām. Otrs, es domāju, ka tas nav procents, tā nav strādnieku kustība, kura tikai augs un augs. Nu, tādā, ja, piemēram, 18. Gadsimtā tu iedomājies, ja, tu paskaties uz 19. Gadsimtā satvenojies, ja tu paskaties uz tam revolūcijām, ja, kas tur tajās Parīzēs un tur notiekās, liekas, tas varbūt ir kaut kāds tāds uzplaiksnījums, ja, bet nu, lielā mērā tas tomēr ir tāds naugošāks veidojums. Man nav sajūta, ka trumpisms tāds varētu būt. Tas varbūt ir tāds vilnis, bet tas ir tikai sajūta līmenis, iespējams, viņš ļoti kļūdos. Nē, es gribētu nekļūdīties, bet iespējams, es kļūdos. Jā. Bet tajā tristūrī, varētu teikt, tā Trumpa administrācija, Eiropas Savienība ar visām savām pretrunām un Kremlis ar Putinu priekšgalā, tajā tristūrī, es domāju, ka Putinam ir absolūti acīm redzama stratēģija, un es nezinu, vai viņš viņu nepanāks, varbūt ar pilnīgāku vai nepilnīgāku metodu. Jo skaidrs, ka viņa
mērķis ir radīt cik vien lielu plaisu starp Eiropas Savienību un ASV, un vēlams pieredz sadarīt lielāks plaisu Eiropas Savienībā ar maksimālu damage, tādu sagrāvumu, varētu teikt, jā, faktiski Eiropas Savienību. Kā viņš to var panākt? Viņam ir šogad skaidrs, ka jau pieminētās lielās vēlēšanas. Viņš var beigties Putinam ļoti labi, bet es domāju, teiksim, Le Pen uzvaro un varbūt tās Merkeles un vai kaut kādas jocīgas situācijas, kas notiek Vācijā un tam līdzīgi. Un var beigties arī netik labi uzvar, teiksim, Macrons Francijā vai kaut kas cits. Nu tā, tas viņam varbūt tās nevisai patīkam, bet jebkurā gadījumā tā plaisa starp Eiropas Savienības līderiem, jebkurā gadījumā savā starpā un pret ASV būs liela. Un tad var tur pilināt. Tad jautājums, ko es domāju, ka tur ir sagatavot šie pilināšanas elementi Kremlī. Un es domāju, ka tā sliktā ziņa ir tas, ka Trumps ar savu šo te pieeju, tajā ģeopolitiskajā aspektā, es nerunāju par ASV iekšpolitiku, viņš tiešām radījis lielāku antiamerikānismu nekā tas ir tagad. Teiksim, kā es parasti saku, arī tad, kad bija Obamas administrācija, mēs veidām sarunas par TTIP, par līgumu ar ASV, par investīciju no šo tā. Un tad, teiksim, es eju, man jāiet caur kreiso flangu uz saviem kabinetiem Briselē augšā. Jā. Nē, tur viss sienas ir aplīmēts. Tur TTIPs bija pats galvenais launderis un ASV. Un faktiski. Bet tagad tas ir pāraudis šo stāvu, man jāsaka, kuram man bija jāiet cauri. Viņš izplatās ar vienu vairāk. Un tā ir, tas ir spoguls no tām partijām tajās valstīs, ko viņi pārstāv viņu deputātiem. Un jūs redzat, ka šī īsajā laikā tas šāda veida, ja ne gluži uzlīmes uz sienām, bet iekšēji tas parādās ar vienu vairāk runās un dažādās citās aktivitātēs. Tas ir slikti īstenībā. Un es domāju, ka Putins jau šo scenāriju pilda, viņam vairāk variantu atkarībā no rezultāta, bet es domāju, ka viss liecina, ka viņš, nu, diemžēl, pašlaik šahā šajā atklātnē apspēlē visi rietumus. Bet paklāt, bet apspēlē vai neapspēlē, bet tu vinēji šo vārdu pilināšana. Es gribētu saprast tavu versiju par to, ko nozīmē tas praktiski, tā pilināšana. Jo saprot, jo pirmkārt, mazliet fascinē tas, ka ārpus Krievijā, nu vismaz tie kaut kādi intelektuāļi, kas tur mēģina vērtēt politiku, viņi īstenībā saka, ka Kremlis ļoti situatīvi spēlē, nevis ar baigām stratēģijām nodarbojās. Bet, un savukārt rietumos visi saka, nu tas ir baigais stratēģis. Jā, pēdējās nedēļās tiem opozicionāriem Krievijā vienam iet slikti medicīniskā ziņā, pat un vienam Bet ko tas praktiski nozīmē, jo atgriežoties pie šī stāsta, ka tad veidojās tā ASV jaunās administrācijas attiecības Eiropas Savienību, nu ne tā kā mēs gribētu un tā. Nu, kas reāli var notikt, ko nozīmē pilināšana? Nu, var atcelt sankcijas pret Krieviju. Nē, nu kas vēl var būt? Tas, ko mēs novaram, ir gadiem ilgi. Ir visi, nu, tas pats ienākšanas Sīrijā. Tur faktiski tur vesela virkne ir aprēķins. Tātad jūs veidojat informatīvo šo malu kampaņu. Kā vienmēr sakat, es jau neko mēs tur tā. Nu, mēs vienkārši parasti ir šis formālais pozitīvs. Lai gan viss saprot, ka tur ir daudz apmāna tajā formālajā vēstījumā, kāpēc Kremlis dara tā un ne šādi. Un tad ir vesela virkne šie pilināšanas ar informatīvajām lietām. Tā skaitā arī tādās valstīs kā Latvijā un Lietuvā radot. Latvijā, Lietuvā, Igaunijā radot vienkārši šābus arī lojālu Latvijas pilsoņu vidū, ka varbūt, ka Putins, viņš šis tāds līdzi labāk nekā tie satrūnējušie rietumi. Un tas tā parādās. Tas parādās daudzos ikdienas sarunās, ko es arī redzu, teiksim, būdams politiķis jau daudz gadus un saskaroties ar cilvēkiem, kuriem politika ir tikai nu, tāds virtuvē parunāt pie vakariņā vai īpaši migrācijas sakarā. Tur bija izmantoja, viņš ļoti izmantoja šos te situācijas, šīs kļūdes, kas bija Rietuma Eiropā, bez šaubām Vācijai tīpaši, un tur tika precīzi lietas iekšā. Pat tādās lietās kā sporta, nu patās šis te dopinga skandāli un arī vakardienas, ko es vienkārši redzēju, biatlons, pat cik bija Martins Furkats, es domāju, labākais pēdējā laika biatlonis Franč, kurš iestājās pret šo dopinga kontroli, viņš tika vienkārši sodīts un radīja skandālu, teiksim, viņš bija tas, kurš lielā mērā panāca Krievijas pasaules čempionāta atcelšanu, pavisam negaidīt. Vakar bija sadzeršanās ar krievu sportistiem un viss tas, un izrādās, ka viņiem ir Krievijas federācija pieprasījusi papildus analīzes ar starptautisko viņu dopingu. Tātad līdzīgi kā dukuri savā, tas viss tiek darīts, un sports Krievijai vienmēr ir bijis ļoti zīmīgs elements, tātad jūs izmantojat jebkuras mazākas vai lielākas lietas, jums ir skaida stratēģija, jums ir hakeri, jums ir troļi, moderni ieroči, kurā daudz nebija rietumos gatavi, ka Krievijai tāda ir. Un tādā ziņā, ka Eiropa ir visvājākā situācijā, jo vienotas stratēģijas un skaidras stratēģijas nav. Tas ir vissliktākais, kā spēle sākt. Ja tev ir kaut kāda stratēģija, kaut vai kāda, nu trūlo vienkārša,
teiksim, jādara B, piemēram, ja tāda stratēģija. Tad tā ir labāk nekā tad, ja tev ir kaut kāda nesaprot, sarežģīta, nesaprotama, kurā brīdī ko darīt, kas vispār tagad notiekās, analīzes trūkums un tā. Un es domāju, šādā situācijā, protams, spēlētājs ar skaidru varbūt izmēģinātu tā kā domās un izsimulētu stratēģiju. Spēlē viņam... Bet paklāsies, bet jā, savu, Trumpam nav viņas, jā, nu, tāpēc, ka... Tā ir tāda, nav viņas. Tomēr institūcijas Amerikā Trumps jau nav nograts. Viņš pašlaik konfliktē ar tiesu sistēmu, kas ir, es nezinu, kā beigsies kongress, senāts ir tomēr arī, tā skaitā republikāņi, kā mēs redzējām, tad Krievijā tādu barjeru nav. Tiksim, ja situācija mainās, es domāju, ka tur līdz lēmumu pieņemšanai pavisam īsts brīdis. Un Trumpam, paldies Dievam, nav šādu iespēju, jo pretējā gadījumā tās sistēmas varētu pat tuvināties šajās ātrajos risinājumus, kas būtu tikai visiem pārējiem. Ļoti bīstam. Bet klau, bet es, ja es uzņemos tādu satana advokātu lomu, tad Putinam ir plāns, tur Kremlis pilina, tā visa rezultātā cilvēki sāk Eiropā varbūt, kā saka, labvēlīgāk skatīties kaut kādām Krievijas darbībām. Un tas ir pirmo reizi piedzīvots. Mums ir Eiropā arī bijuši, jau pēckaru gados ir bijuši periodi, kad ir bijušas siltākas attiecības ar PSRS, un tad ir bijuši atsalums, un tad ir bučojušies tur šitie Vācijas kancleri, kas nu bija tas Šmits un šitie. Nu, respektīvi, ir bijuši tā, kaut kāda tāda perioda, tad ir, nu, Vācijā vispār ir sena tradīcija draudzēties ar Krievijas atvainojās. Kā viņiem tas vārds neatceros, viņiem bija vācis tāds, ka viņi izprot Krieviju kaut kāds tā skola, ja, politikā. Nu, labi, nu, tagad... Viņš bija pēckarš. Tur tomēr bija visāda pēckaru lietu kārtošana relevanta. Pašlaik tas nav nekāda pēckarš. Nu. Mums ir tā kā jaunu drīzāk, es atvainojos, draudu. Jā. Jaunu draudu, bet ne pēckarš. Un tas ir tā viena lieta. Un es neesmu pārliecināts par to, ka tā Eiropas sabiedrība, Eiropas pilsoņi labvēlīgāk raudzītu uz Krieviju. Viņi drīzāk pieciestu vai tā kā tolerētu, vai teikt, nu, tādi viņi ir. Kaut kas līdzīgs kā pret Vāciju 30. Gados. Ja? Nu, traki jau pie viņiem dzīvot ir, paldies Dievam, ka mēs tur neesam. Ja? Bet nu, tādi viņi ir, nu, tur tādi vienkārši dzīvo, un tā ir varbūt tā. Ja tāpēc, tā nav mobilizējoša attieksme, tā ir tāda, nu, pagaidīsim, kamēr gan ja viņi tur paši būtu uzsūksies, ja? Jā, bet ja tas pasākums ir veltīts uz ekspansiju, tas var trāpīt nepatīkam. Nu, tāda, zinām, drusku vienaldzība, tolerēšana, un tā tālāk ne jau simpātijas. Okay. Es nedomāju tik daudz simpātijas, patiešām es tur piekritīšu, ka tur būs pretrunīgs attieksme pret Krieviju dažādās valstīs. Attiecībā, no vēstures izrietošas un tā tālāk. Vienmēr bija simpatizējušas grupas, kas ir vienmēr... Man vienam vairāk uztrauc Ziemeļvalstis. Nu tā, Ziemeļvalsts nostāja attiecībā pret Krieviju un attiecībā pret Baltiju. Nu kā acīm redzami dabisks, vai vismaz šķietami dabisks, sabiedrotais gadījumos, ja kas, vismaz gados kritiskos gadījumos. Te man liekas, man tā ir vairāk, ko Norvēģis, Zviedri vai Dāņi vai Somi gal galā domā par šo visu pasākumu. Tā kā. Jā. Tur es piekrītu, ka mums tas, kas ir Baltijas jūra, tie tuvākie partneri, lai kā tur Eiropā tie procesi attīstās. Es domāju, Skandināvijas, Somija, arī Polija neapšaubām, nu, ja patika, nepatika arī Vācija, diezgan svarīgi, tad neapšaubām, jā. Tie, kas man, lāpēc man dara bažīgi citi starpā, divas lietas. Tad viena lieta ir tas, kas pašlaik veidojās atkal šis divu ātrumu Eiropa, kas parādījies, ir tā saucamo dibinātāju tēvu valsts, Benelux valsts, plus Vācija, Francija un daļa Itālija, kura sāk uzrunāt, un tad Romas līguma svinībās nākošu mēnesi tur būs droši vien kaut kas līdzīgs, kas ir ārkārtīgi slikti no šiem mūsu viedokļi. Tad tur varētu gar runāt, ka pēc tā federālā sistēma Eiropā nestrādā manā skatījumā, bet spiest ap eirozonu vai ap šādu grupu valsts, tas faktiski uz noārdu citas valsts. Un ja mēs skatāmies no Baltijas perspektīvas, trīs Baltijas valsts, tad skaidrs, ka mūsu drošības jautājuma atkal tā ģeopolitiskā nozīme, mūsu partneri ir ar Baltijas jūru, kurā lielākā daļa šo valstu nav un nebūs Eiropas Savienības eirozonā. Es domāju, gan Dānija, gan Zviedrija, gan Polija, tātad
šķelt kaut kādā šādā dimensijā tikai pavājina mūsu sadarbības iespējas, kas ir slikti. Un otrs aspekts ir tas, kas jau sen zināms, un tas vienmēr tā ir bijis, kad, protams, viss skaisti runā par Eiropas Savienības vērtībām, un tā viņas dažreiz tiek lietotas, dažreiz tā notiek, bet pamatā vara tiek iegūta nacionālās vēlēšanās. Un tad, kad tuvojās nacionālās, kas šogad ir tīpaši labi redzams, tā, ka tās ir lielās valstu vēlēšanas, jūs redzat, ka tiek aizmirstas visas vērtības, tiek nolikts viekšā visādas minimālo algu principi Vācijā, Francijā attiecībā uz kravas pārvadājumiem un daudziem citiem, kas šķeļ visu iekšējo tirgu, kas ir pamats Eiropas Savienībai. Un tur neviens vai politiskā cīņā par uzvaru savās nacionālās vēlēšanās, jo īstā vara ir Berlīnē, Parīzē, nevis Briselē. Un tur neviens vairs neskatās uz kaut kādām Eiropas vērtībām, tur tiek darīts viss, tai skaitā no samārā mēraniem, nevis populistiskiem politiķiem, it kā nepopulistiskiem politiķiem, kā tikai uzvarēt vēlēšanās. Un tiek teikts vēlētājiem tas, ko viņš grib redzēt, franči pa priekšu, vācieši arī pirmie, nu apmēram tādā virzienā, diemžēl. Un Eiropas komisijā, šī Eiropas komisija Junker, ko es ļoti kritizēju, viņa politisko pie Eiropas komisijas vadību, viņa piespēlē. Tas notika ar Vācijas valdību, nu pat decembrī attiecībā uz šīm pašām, teiksim, Vācijas likumdošanas ieviestām attiecībā uz maksas ceļiem, tiek piespēlēts, tiek apturēts procedūras, kas ir acīm redzam, ka attiecības ir dažādas pret lielām un ietekmīgām valstīm politiski iemesli dēļ no Eiropas komisijas. Tiek apturētas tā saucamā, nu, procedūra, kas sāk tiesvedību pret šo valsts likumdošanu. Vienkārši tiek apturēta. Tāpēc, ka jūs esat lielu Skažot, vai tad līdz tam Eiropas komisija bija kļūdījusies, uzsākot šo procedūru, vai kaut kas ir mainījies, nekas nav mainījies, vienkārši tāpēc, ka ir vēlēšanas, tiek apturēt juridiski uzsākts process. Tas vienkārši līdz šim tā nebija, un, bet miļā viena labat, protams, viss tiek turēts, ka Junkeram tur jāpaliek tur, kur viņš ir, un jāturpina vadīt Eiropas Savienību, kā īstenībā valdības vadītājiem Eiropas Savienības ar šādu pieeju. Bet paklāj, jūs, nu, labi, es arī šeit, ka tu, Robert, labāk saprotu to, kā veidojās ārpolitika, tādā nozīmē, ka, nu, zin kā, nu, ja tāda, es kā mierīgs cilvēks, flegmātiski sabērā, ja? Nu kā, nu, man liekas tā, nu, lai Džeks raksta Twitterī, ko viņš tur raksta, tur viena kaut kāda jocīga intervija, otra, bet, nu, ir taču kaut kā sistēma, tas kā tā diplomātiskā sistēma, kas kaut kā arī no amerikāņu puses, ja, kas, nu, saucās ne tādus, vien mēs esam prezidents pieredzējuši, ne tādas vieni bijuši divaini situācijas, kur, nu kaut kā izrūlējas. Es tādu piemēru grūti, es nezinu. Nu, tāpēc tā krās. Tā, kad šitā... lielas informatīvas iespējas nebija tās prezidents palīdz. Kaut kāds šitādi nevis. Tā īsti nevar paļauties uz to, ka gan jau vienkārši... Nē, es domāju, ka tas ir kaut kas jauns, ar ko rēķinies, un okay. Ka šitā varētu būt, kad atsevišķi veikali dabūs iekšās par to, ka meitas līnijas neņem, ja? Ka tas nav nekas izņēmums, ka tas ir kaut kas tāds, ko drīzāk... Nē, man nav ilūzija par Trumpu un no viņa tiem administrācijas cilvēkiem. Man vienmēr kaut kā tāda, nu, kreisam cilvēkam diezgan neraksturīga ticība birokrātijai labā. Birokrātiskajiem institūcijiem, ka tās kaut kā absorbē tos visus brīnums, ja, un nu, galā jau tur beigās jau tas... Nē, nu, bet ir balīsts tas, ka tā sociālo tīklu pieejamība politikā ievieš jaunas iespējas, bet arī jaunas apdraudējumas. Jo es, teiksim, arī, protams, lietoju sociālos tīklus, bet es neiesaistos šajās debatēs, un tamlīdz ir labi, es neesmu valsts vadītājs, valdības vadītājs, bet Trumpa gadījumā, Trumpa gadījumā nekritiski iet ar šādām lietām, lietojot tādu momentālo pieejamību. Tas notiek viņa šaurā birojā, es pieņemu, ka tvīti tiek radīti. Ja? Tas ir daži cilvēki jautājums, kuri pēc kaut kādām nerakstītām vai rakstītām vienošanās pieņem lēmumus. Un vai darīt to, vai nedarīt. Bet tas ir ļoti bīstami manā uztverē, jo tādā nelielā valstī kā Latvijā valdībai, valdības vadītājiem vai ārlietu ministram ir faktiski ārkārtīgi svarīgi tomēr nu, būt kaut kādām, ja arī lieto šīs te lietas, tad lieto ar saprātu un jābūt kaut kādiem kontrolas mehānismiem, kas viens cilvēks vienmēr var kļūdīties un neapdomāt visus riskus vai aspektus, bet ja šitik nekritiski tiek laistas un nu, uzsāktas cīņas, teiksim, ar ASV tiesa sistēmu, ar neparedzamām beigām, nu, ko tālāk? Nu, izsakot cerību par to, ka sistēma spēja absorbēt, tagad nu, nedaudz ir tāda naiva, jā, okay. Klausieties, atgriežoties pie Eiros, man vēl jautājums ir, jo es pieskāros par šiem, un tu pareizi teici, ka tā, centrāli Višegrada ir ļoti dažāda, un tur nevar izmest vienā katlā. Bet ja mēs runājam par šiem, tā kā, nu, blokiem, nu, tādā nozīmē, ka, Mārķis Roberts teica, ka tur tas varētu nozīmēt, ka veidojās vairāk kaut kādi bloki, un tā ir, protams, Višegrāda kā bloks, tas vispār ir kaut kāds stāsts, vai tas nav kaut kāds stāsts? Viņi dažos aspektos, viņi periodiski tiek atgādināšu, ka runa par Poliju, Slovākiju, Čehiju, Ungāriju.
kas nu, Austro-Ungārijas mantojums, bla, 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 pastāv jau kaut kāds, jo viņam diezgan ilgi pastāv tas bloks. Jā, jā viņi bija tikai izbeiguši tās aktivitātes, jā. Bet ir atsākuši. Es domāju, ka vairākos ir tās pašos migrācijas jautājumos viņi atrod kopsaucēju, bet ir jautājumi, kur, protams, viņi nemaz nemeklē kopsaucēju, zinot, ka ir. Līdz ar to, es domāju, ka arī Latvijai skatoties uz savām interesēm šajā juceklī, kas ir Eiropas Savienībā, draugu meklējumos, jūs nevarat atrast tādu patstāvīgu draugu. Skaidrs, ka arī mūsu tuvākie kaimiņi Baltijas valstīs, šur tur konkurē, šur tur uzvedās. Nesmuki, dzelzceļojot, teiksim, un tam līdzīgi uz vienu mūsu ostu nebūvē atpakaļ ap gadiem ilgšos. Tas ir brīnišķīgs. Tas, teiksim, nu, jā, bet tur tomēr jāsaprot, ka tad ne visur, bet lielākā daļā mūsu intereses droši vien sakrīt, jo skaidrs, ka tur ir. Un tā mēs varam atrast vairākos jautājumus, vienkārši ir aktīvi jāspēlē gan mums pašiem, teiksim, Eiropas parlamenta deputu, ko mēs arī no lielākā daļa cenšās darīt ar saviem kolēģiem, gan arī ārlietu ministriem, visiem saviem dienestiem. Nu, tas kaut kā notiek, es ceru, un nu, ja vienmēr ir labāk, bet es domāju, ka ir jāmeklēt. Tu taļi atbildēji to, ko es gribēju jautāt. Vienkārši... Tāpēc Lielbritānijas nokaušana gar zem Brexit sarunās nav Latvijas interesēs. Manā skatījumā, nu labi, tā debata vēl ir priekšā. Bet nevajadzēja gaidīt Barņē, es domāju, atbraukšanu uz Rīgu, un tad viņš savāks lok visu Eiropas valstu viedokļus, un tad kā klints stāvies viens pat pret Lielbritānijas valdību. Es domāju, ka tas nav Latvijas interesēs. Latvijas interesēs attiecībā uz Lielbritāniju tā pavisam vienkārši trīs punkti. Mēs sagaidām no Lielbritānijas lielāku drošību. Tas ir ārkārtīgi, viņi to ir darījuši un dara Igaunijā novietojot savus spēkus, tad tas ir vēl vairāk jāpastiprina. Otrs, lai netiek diskriminēti mūsu pilsoņi tie, kas jau tur aizbraukuši, tas arī, es domāju, iet savu procesu, jo arī Briti ir ieinteresēti savus pilsoņus citās Eiropas valstīs. Un trešais, skaidrs, ka Briti rēķinās, ka būs jāmaksā nauda. Viņi vienmēr ir bijuši par labu ekonomiskajai sociālajai kohēzijas izdevumiem Eiropas budžetā. Un viņi ir jūtami gatavi to darīt arī tālāk. Tas ir arī mūsu intereses, jo vairāk dažas citas mūsu lielās kontinentālās Eiropas valsts vairs negribēs maksāt pēc 21. Gada. Un te tas jāizmanto. Skaidrs, ka Angļi negrib maksāt lauksaimniecības politikas instrumentā, maksāt franču zemniekiem papildus subsīdijas, to viņi negrib. Bet es domāju, ka vienkārši mums ir cits intereses nekā Vācija un Francija, kur varbūt tā skatās uz Citys biznesa pārņemšanu, kas ir viņa intereses. Mums, no kurienes finansēt mūsu bankas šeit, kur viņas refinansējās un veids hedging operācijas, vai Cityjā, vai Parīzē, vai Frankfurtē, mums ir pilnīgi vienalga manā. Nē, es tikai vienīgi piekrist, ka īpaši interesi par Lielbritāniju un attiecībām Lielbritāniju ir pilnīgi Latvijas interesēs. Paklausies, bet tad, kad tu saki, ka nu, mums jāsaprot, kāds ir mūsu interesi, it sevišķi šajā situācijā, kad ruskatā Eiropas Savienība kā vienot lēmumu pieņēmēja, tur ir pieņemšana ir apgrūtināta. Tas ir reāli, nu tādā nozīmē, ka es pieļauju, ka nu labi, tā ir tāda muldēšana, bet ja mēs veiktu tagad aptauju, tad 95% cilvēku teikt, ka Latvija ir pārāk maz, lai vispār kaut ko ietekmētu, un tad tas, nu, ko jūs te ņematies, kādas tur mūsu īpašās intereses, ja tur, kas atšķirās no Francijas un Vācijas interesēm? Nu, skaidrs, ka mēs neesam ļoti lielu un ietekmīgu valsts tādā balsts ziņā, ne parlamentā, ne padomē, nekur citur. Es tikai domāju, to mehānismu. Jā, bet politikā var atstāt pie veiksmīgas šīs darbības, var atstāt lielāku ietekmi, nekā tas pienāktos, teiksim, tādu izmēru valstī, un to var panākt. Un ir vienkārši ir tāds garāts astes princips, jā, kurā tu teiksim, dabūt to asti, to sadalījumu varas vairāk tajā astē, nekā tajā pīķī, ja, kurā tajās lielajās valstīs varbūt ir daudz varas, bet ja tu saliec kopā visus tos maziņos, ja, tad viņi kopā izveido to asti, kura ir riktīgi jaudīgāk nekā varbūt nu, tas lielais centrālais objekts. Ja? Ir tāds pareto sadalījums, kas sauc par the long tail sadalījumu, kurā var dažkārt atrast attiecīgi tādu kombināciju, kurā mazie visi, ja viņi pietiekami labi nospēlē un nespiež uz pretišķībām. Mēs pastāvamies vienkārši tas tā pilnīgi no cits operas. Mēs pastāvamies, teiksim, to ASV un Ķīnas kaut kādu, kā viņi meklē sabiedrotos Dienvidā un Dienvidā Austrumā Āzijā. Jēzus Marija! Kāda lausa, kāda kampučija, atvainojas kampuča. Ja, un tā, bet izrādās, ka kaut kādā brīdī tas ir baigi no svaru, ko lausa, piemēram, tur vai viņi vairāk noslēgšies pa labu Ķīnai. Tas salas, kas tur vēl ir. Nu, taisnība, jā. Nē, un skaidrs, ka jārēķinās, ka tur nu gan Baltijas valsts ir izskanējuši NATO kontekstā un visiem šajā nesenu apdraudējumu sakarā visās rietumu, teiksim, gan medijos un nopietnējos, gan arī, protams, analītiķos un politikas veidotājos. Mūsu redz, tātad faktiski tā ir mūsu arī, zinām, plus šajās lietās, ka mēs vienmēr varam teikt, ka šis, ja mēs
pareizi to izmantojam, ka lūk, rietumi nodod vērtības, par kurām paši ir stāvējuši, ja viņi mūs neaizstāv. Nu, tā vienkāršot, es saku, bet tas ir jāizmanto. Tas, ka mēs esam pēc 14. Gada nokļuvuši daudz redzamākā pozīcijā. Tas gan nav patīkama ziņa, varbūt, bet šoreiz, zinām aspektā, tas, manuprāt, diplomātijā ir jāizmantā. Vienīgi, tas, ko savukārt Roberts teica, ka varbūt vērtības mainīsies, un tad uz tēzi Eiropa nodod savas vērtības, mums neaizstāvot. Atvainojiet, vērtības ir mainījušās. Tur ir grūti, tomēr. Nu, Eiropā, es domāju, tā liberālā un liberālisma demokrātija ir izveidojusi šajos pēckara gados tādas lietas, kuras... Sudētīja un ierīgādā. Nē, nu, jā, nu, bet, nē, nu, bet tagad pēdējos, teiksim, nu, no tās pašas Romas līguma laikiem, nu, ir tā, ka mazliet grūti pateikt, ka tas viss ir aizmirsties, šis viss ir tagad garām. Un arī tas, ka jūs modernos medijos rādat kara kaut kādas lietas un šaus kas notiek Sīrijā vai kaut ko citu, tas atstājas cilvēkiem iespaidu. Tāpat kā izspēle ar šiem Turcijas krastos izskalotajiem noslīkušiem cilvēkiem. Tur ir tik liels, un tas nav tik vienkārši politiķiem vienalga, kur tiks ievēlēt Vācijā vai Francijā, pateikt, ka nē, nu mēs šito visu aizmirstam, tagad dzīvosim akal kā pēc 65. Gada, nu, un taisīsim Jaltu, nu, neticis tam. Es tādā nozīmē domāju, ka šis laiks ir tāds, ka tev ir vērts padomāt par lietām, ko tu parasti nepadomātu. Un tādā nozīmē es šo formulējumu arī, nu, vai šīs līdzības valku. Jo iespējams, ka labāk, nu, ir lietas notikušas, kuras neviens negaidīja. Un joprojām notiek tādas, kuras neviens negaida. Un ja tas tā notiek, acīm redzat, mēs esam kaut kādā noteiktā periodā, kurā kaut kas notiek tā, kā mēs sagaidām, saskaņā ar birokrātiskām procedūrām un tādā. Un šis tas notiek ne tā. Ja? Labi, un tas varbūt ietekam nozīmīgi. Man vēl ir divi jautājumi. Viens no šiem saistībā ar melniem gulbjiem un tas, ko tu saki. Stalebs cits starpā ir, kā tu zini, viens no... Kā runā... Masim Stalebs. Masim Stalebs, kā runā... Cieka, mēs te sākam metāt šitos. Kā runā Baltajā namā ļoti ieredzēts... Nu, tur visādi ir, nu, jā, jā, bet, tas Elons Musks arī esot ieredzēts, bet beigās nekā, labi, okei, okay, šitā mēs aiziesim garīgi. Bet runājot par melniem gulbjiem, vai Eiropa, tas, kas saka, tas vēlēšana cikls, tas ir viens, bet nu, vispār šīs jaunās politiskās, nu, noscīt jaunās politiskās kustības, vai tas, ka visi bija tā kā pārsteigti, ka tomēr Trumpa ievēlēja, ja, un tas, nu, kā tad tā, ja? Vai tas kaut kā atstarojās arī uz to melno gulbju gaidīšanas režīmu Eiropā, respektīvi pēc tam, kad neviens tā kā liela daļa neticēja, ka Trumpa ievēlēs, ievēlēja ar visu no tā izrietošu problēmu. Un tagad mēs skatāmies uz kaut kādām vēlēšanām. Marie Le Pen, nu beidziet, nu kā, nu nevar ievēlēt. Tu saprati jautājumu, jūs sapratāt jautājumu, ja? Un vai teiksim, nu vai kādreiz varētu būt, teiksim, Jobbiks Ungārijai pievārs. Nu beidziet, nu ko, nu ka jūs ņemties, nu nekad, ja. Tu Nīderlandē redzēsim. Es man tomēr redzējums ir tāds, ka tā Trumpa uzvara lielu daļu vidējā, teiksim, vēlētāju šajās Eiropas valstīs, kur būs šogad vēlēšanas, mazliet piebremzē. Es domāju, nevis to ekstrēmāko daļu, vai, kas vienmēr ir bijuši uzskatiem atbalstīt Wildersu, teiksim, Nīderlandē vai Le Penu Francijā. Kas tur ekstrēms? Nē, nu kas, pēno, es redzu, kā savu kolēģi deputātā, nu, es īstenībā brīnos par Franču izvēlu šai ziņā, jo arī kā politiķe, manā skatījumā, tur nav harizmas. Tur, un teiksim, no tādas klātienes arī no viņas uzstāšanāms reizēm, es tiešām brīnos, kā viņi tik daudz ir sasniegusi. Bet zinot Francijas ļoti sašķeltoto politisko simpātiju vīdu un tamlīdzīgi sociālistu faktiski norietu un apjukumu un šī Makrona pacelšanās, tad es domāju, ka kurā gadījumā, kurš tiks ar Le Penu finālā, jo pēnlēcība redzot, būs Francijas finālā uzvarēs. Tā bija ar Širak savā laikā, kuru neviens nemīlēja, ja nu vienīgi paši tur, teiksim, konservatīvos, tāpēc viņš minēja Le Penu stāvu, ja tā kā nemetās tajā laikā. Varbūt tā attiecība, protams, nebūs vairs tāda, kā tad bija. Kas attiec uz Vāciju, arī tad, ja Šulcam Martinam izdodas kāds brīnums, un viņš nevis īstermiņā noķeršais sociālos reitingos un apdzen Merkeli, un pēc tam jebkurā gadījumā tāds milz pavērsiens attiecībā uz Vācijas politiku, es domāju, nebūs jebkurā gadījumā. Līdz ar to es neticu, ka tas Trumpa uzvaras gājiens un viss šis varētu atstāt uz šī gada Eiropas vēlēšanām milzīgi iespaidu. Un Wilders droši vien vinnēs Nīderlandes vēlēšanas, bet viņš nebūs pie varas. Labi, šogad, tu vidas, līdzīgi kā saskaņa.
Labi, par šo gadu ok, bet tādā plašākā, jo saprot, jo tu skaties, nu kā, nu, Austrijas brīvības partijas, nezinu, kāda tava attieksme pret viņu un tā. Nu, likās, nu, tā kā, nu, come on, latviski sakot, nu, nevar būt. Ja. Skaties, tagad viņi tā kā populārākie jau ir, ja, tur. Un Austrijā, un tā. Un tas, kas likās tā kā neticams, pat noliekot malā simpātijas vai antipātijas, likās neticams, tas, kad es, nē, nav gan neticams. Tas, kas, manuprāt, ir būtisks faktors šajā gadījumā, kur es varbūt nedaudz nepiekritīšu Robertam, ir, ka šie instrumenti, kas ir nu, tā kā vēlētāji rokās, uh-huh. viņi nav īsti vienkārši birokrātiski kontrolējami. Pie tām situācijā… Viņš tā neteica? Nē, nu, okay. vēlēšanas. Es domāju, šajā gadījumā vēlēšanas. Un tajā brīdī, kad nāk šie, un kur nav kaut kādi checks and balances, kur ir tās sistēmas un savstarpēji kaut kādi nostiprināti noteikumi, tur var sagaidīt arī brīnums. Es varu racionāli piekrist domāju par to, ka Trumpa ievēlēšana iespējams ir kaut kādā veidā drusku augstu dušu. Un tas viss tā ir. Bet otrā pusē ir šis te, tā saukties, plebiscīta instruments, kas ir pilsoņu rokās. Tas bija Lielbritānijā, tas ir tipisks plebiscīts, ja, un Savienotās valstīs, un tas ir šajās lielajās valstīs. Man ir, bet tu vari latviešu valodā pateikt, ko tas nozīmē? Man ir par to… Bet tu vari latviešu valodā pateikt, ko tas nozīmē? Plebiscīts. Nu, nu, tautas nobalsošana, teiksim tā. Jā, okay, ka tas nav viegli kontrolējams, vai arī vēl nav izstrādāt efektīvi instrumenti, izņemot iespējams Krievijā, kurā var to viegli kontrolēt. Assange un Snowden iedarbina, kad vajag un tālīdzīgi, tad viss notiek. Ka tas tos cilvēku, nu, ka tas ir tā kā cilvēku balsojums, un tā gan ir rietuma vērtība, to tu nevarēs pateikt, vai vēl vienreiz aiziesim nobalsosim, ja tagad. Jā, bet ir tomēr. Man ir par to ne, tāds drusku tāds triceklīts, ja tādā ziņā, ka pat nopietni, ka tev varētu būt brīnumi visādi. Nē, nu var gadīties, protams, ja Krievija atrod vēl kaut kādas līdzekļas, ko viņi nodemonstrēja, ka viņi, protams, zinām iespēju atstāja uz ASV vēlēšanu, par to nav šaubu, un droši vien atstās arī uz Francijas, Vācijas, bet vai tik izšķiroši. Jo arī tie paši Briti, ja viņi nobalsoja par Brexitu, jo tas jautājums bija vienmēr Britu sabiedrībā tāds, mm-hmm. bet nekad Britu sabiedrība nenobalsot par Farage kā premjeru. Te ir bišķi tā starpība līdz ar to. Es valku uz to strīpu, ka es ļoti ceru, ka Franču sabiedrība tomēr ir tāda, kas nevar beigās nobalsot par Le Penu kā prezidenti. Un te ir tā kritiskā masa, tā ir viņu pašu valsts. Tas nav kaut kas tāds abstrakts, tur, teiksim, iesim ārā vai izbeigsim ar eiro, vai izbeigsim ar eiro mūsu valstī. Tas bišķi savādāk. Jā, viņi nedabūja, vai viņi dabūja vienu balsu, es neatceros viņu parlamentā, bet par viņiem vairāk kā 4 miljoni, manuprāt, nobalsoja parlamentu vēlēšanās. Viņi majoritāras sistēmas dēļ nedabūja. Ja? Un tajā brīdī, kad tajiem 4 miljoniem vai vēl kādam piesaistījās vēl kādi miljoni, tad beigās iznāk tie 17-19 miljoni. Un tas ir tas, par ko es domāju, ka saliekoties kopā vairākām šādām lietām, neskatoties tikai uz Le Pen, bet kādās no kombinācijām, tas var izrādīties līdzīgi melnajam gulbim. Ja? Kur nav tīrs viens pret otru, bet kur ir kaut kāda kombinācija vai nu starp valstīm, vai nu starp kaut kādiem noteiktiem valstu vadītājiem. Bet cilvēki domā savādāk. Le Pena un Farage vinnēja katru savas valsts pēdējās Eiropas parlamentu vēlēšanās. Un tie vēlētāji šo mažoritāro sistēmu pilnīgi atbalstīja šiem iedeva varu priekš Eiropas parlamentu. Vai viņi to pašu darīs priekš savas valsts vadītāji? Tā ir bišķi cits mājas. Mēs šito varam minēt, bet es noslēgumā gribu vēl viens jautājums, vēl atgriežoties pie Trumpa un arī Eiropas attiecībām. Mēs varam tikai minēt, un līdz ar to tas ir sajūta līmenī. Labi, nu mēs tagad, viņš tik daudz notikumus rada šis kungs, ka traks var palikt. 10. februārī mums jau ir par ko runāt, ja? Bet tas jautājums ir par to, ka varbūt vienkārši, nu kā lai pasaka, kas būs pēc pusgada, varbūt vienkārši jāsaprot, ka viņam šis ir tās, nu kā lai pasaka, nu cilvēks vienkārši viņš ienāca, izlauza durvis, pat izmet krēsls. Nu viņam tagad tāds... Izmet ārā bistas, nu izmaina interjeri, izsakot. Nu viņam tagad tas aktivitātes periods, viņam ir jāparāda, ka viņš nav tikai tāds runātājs, bet ka viņš ir darītājs.
Bet varbūt, nu nezinu, jūnijā, nu tur būtu tā kā tā bilde būs savādāk. Vienkārši kā jums liekas, ja, jo... Ne, es domāju, ka viņš tā piekrust īsti nevar, jo tad viņš zaudē savu tālu stilu un visu seju. Es domāju, ka tur ir sarežģīti ko pateikt. Katrā ziņā es domāju, ka Amerikas sabiedrībai tas viss nāk pa labu. Tur ir daudz emocijas, daudz šelšanās un tamlīdzīgi. Es arī esmu runājis ar saviem pazīstamiem Amerikas truzoņiem pēdējā laikā. Tur ir tāds, bet tas nāk pa labu. Es domāju, ka bet no stila, no tās loģikas viedokļa politiskās, viņam, kā teikt, es te sākumā kļūdījos sastrēbu karsti, tāpēc jā, es pēc pusgada palikšu mierīgi. Nē, tā es domāju, viņš nedrīkst darīt. Un ja, es īstenībā baza tādu piezīmi uz Latvijas politiku. Es atceros, es arī man pēdējā valdība vienā Repšu valdība. Tur, protams, ne tādā līmenī, bet bija arī katru otru dienas valdības sēde sākās. Bet viņi ļoti interesanti, agrāk nebija visās iepriekšējās valdības. Katru otru dienas sēde sākās ar šovu. Kāds tika sodīts, kāds tika padzīts, kāds tika izdarīts. Tad katru reizi bija ko darīt, un tas tika apzināti tādā rīts, kas cilvēkiem patika. Nu, jautājums, kā tas beidzās beigās, tas ir viena situācija, cik ilgi to var, nu kā, nu beigās pats savu valdību faktiski izbeidza, ja, pēc pusotra gada nepilna, kas ir, protams, ka grūti vadīt valdību, bet to no šaubu, bet kādā ziņā tas bija tas stils, ko Enārs Repš arī nenojauca, faktiski viņš uzturēja visu laiku šo te, līdz tas sasniedz kaut kādu kritisko masu un tas politiskās visās spēlēs. Un iespējams arī viņi paši, teiksim, nevēlēšanās turpināt vai vadīt valdību. No, tas ir nu jā, bet karā ziņā to nevar tā pārteikt. Es te tagad pēc pusgada mainu visu. Es domāju, ka jā. Tas, ka kādi uzaudzēs amortizāciju, to tam āras piekrītu, jādājums vienkārši vēl nečamāsies, ja? Un te nu nevajadzētu čamāties īpaši ilgi un daudz tiem cilvēkiem. Šī uzvara divērsta demokrātija? Cilvēkiem, kas plašā nozīmē domā par liberālismu. Okay. Es domāju, ka tas ir ļoti nopietnas izaicinājums un tas nav joks. Manuprāt, tas pavisam nav joks. Ja? Sarp citu, tad gan es piekrītu, vai cik es būtu cinisks un tā joprojām. Kungi, saki jums paldies. Atgādināšu, ka sarunā piedalījās Eiropas parlamenta deputāts Roberts Zīle un sociāla antropologs Roberts Čīlis un pieņemsim, ka žurnālists Mārs Zanders.